Brīdi, ceturtdien, mēs turpinām apskatīt, kā saule to par Jēzus mācekli šodien no apsolu darbiem, 9. nodaļas, sākot ar 10. pantu. Damaskā bija kāds māceklis vārdā Hanaņa. Kungs uzrunāja viņu parādībā. Hanjana, viņš atbildīja, redzi, kungs, te es esmu. Bet kungs viņam sacīja, dodies uz taisno ielu. Un Jūdas mājā uzmeklē Tārsiet, vārdā Zāles. Redzi, viņš lūdz Dievu. Un ir redzējis kādu vīru vārdā Hanāņa, ja nākam un uzliekam viņam rokas, lai viņš atkal varētu redzēt. Hanāņa atbildēja, kungs, es no daudzies esmu dzirdējis par šo vīru, kādas ļaunas darbus viņš darīs svētējiem Jeruzalēmē. Šeit viņš ieradies ar virspriesteri pilnvaram apcietināt visus, kas piesauc tavu vārdu. Bet kungs viņam sacīja, dodies tur, jo šis vīrs ir mans izredzēts darbarīķis, lai nestu manu vārdu tautām un ķēniņam un Izraela dēliem. Es darīšu viņam redzam, kas viņam manā vārda dēļ būs jācieš. Un Hanāņa devās uz to namu un uzlīdz rokas viņam sacīja, brāli Zau, kungs Jēzus, kas tev parādījās ceļā, sūt mani, lai tu kļūtu atkal redzīgs un tiktu pildīts ar svēto garu. Tūdainu viņa acīm nokrīt it kā zvīnas. Viņš atkal redzēja cēlās kājās un tika kristīts. Viņš paēda un atguva spēks. Te mēs redzam, kā Dievs brīnišķīgi darbojās. Un tas atgādina mums, un es ceru, ka šie vārdi ir ļoti mierinoši, ka mēs redzam, ka kādreiz, ka mēs nezinām, kas notiek, Dievs visu laiku neredzamā veidā darbojās, kamēr Zāles sēdēja aklus, Dievs uzrunāja vienu savu kalpu un teica viņam, ej, aizlūdz par viņu, uzliec rokas uz viņa acīm, lai viņš tiktu dziedināts. Un Dievs arī, ka Hanja bija negribīgs, un saprotams, viņš bija dzirdējis par Zauli, kāds viņš ir. Dievs teica, neuztraucies, viņš ir mans darbarīķis, un es sūtu tevi. Un viņš sapnī redzējis, ka vīrs vārdā Hanāņa nāk un uzliek viņam rokas uz acīm, un viņš top atkal redzīgs. Tā kā Dievs sagatavoja visu to ceļu, lai tas tā notiek. Un tas ir uzrakstīts mums, lai mūs mierinātu. Kad es lasīju šos vārdus, man nāca prātā, ka pēc dažiem gadiem, kad es biju kalpojis draudzē, man viena draudz locer, kas tagad ir aizgājis mūžībā, pienāca un teica, es jau 15 gadus par tevim lūdzu. Es zināju, ka tu vienu dienu te būs, ka tu ieradīsies. Un tas man deva tādu spēku, ka Dievs bija parādījis viņai, kad eventuāli es atnākšu uz šo draudzi un strādāšu. Redziet, Dievs visu laiku darbojās un lieto cilvēks, ko mēs neredzam, ko mēs nepazīstam un nezinām. Sapratīsim, ka viņš ir pāri visam lietam un ka viņš zina, ko viņš dara. Mēs parunāsim vēl drusku vairāk par šo rītdienu. Dārgais un mīļais debes tēvs, paldies par nakts mieru un par jaunu dienu, ko tu atkal esi dāvājis. Paldies, ka tu esi devis mums savu vārdu. Paldies, kad Hanāņa ticēja tev un klausīja un darīja, ko tu viņam liki. Paldies, kad no šī notikuma ar Zauli un Hanāņa mēs redzam, kā tu darbojies mums neredzot visu laiku, un ka tu uzrunā cilvēks, un tu atbildi lūkšanas, un tu dari lietas, ko mēs ne redzam, ne saprotam. Paldies, ka visi tavās rokās, tavas rokas ir labas rokas, un tas tiešām šodien mūs iepriecina un mierina un stiprina, un palīdz mums atkal, kungs, tuvāk un tuvāk pie tevis pieķerties. Vairāk un vairāk no tevis, mazāk un mazāk no pasaules. Mēs nožēlojam visu savus grēkus, lūdzam tavu piedošanu. Palīdzi mums šodien būt šķīstiem, taisniem un patiesiem. Palīdzi mums staigāt tavā gaismā. Palīdzi mums būt gaisma tumšā pasaulē. Debes Tēvs, mēs visu nododam tev. Mēs aizlūdzam par mūsu zemi, par mūsu vadītājiem. Mēs lūdzam, lai tu dod viņiem godu prātu un gudrību. Mēs dzīvojam grūtos laikos, dzīvojam laikā, ka mazāk un mazāk cilvēki tev tic. Palīdzi mums būt, kungs, labai gaismai, lai mūsu sāls būtu sālīgts. Mēs visu, kungs, pakļaujam tev, zinādam, ka tavas rokas ir lielas, labas un spēcīgas, un ka nekas pēc tavas ziņas nenotiek. Mēs aizlūdzam par Ukrainu, mēs lūdzam pēc kara beigām.
Mēs lūdzam, mīļais debes Tēvs, izjauc visu ienaidnieku nodomus un plānus. Mēs aizlūdzam, Kungs, par Latviju. Mēs lūdzam, lai mostās Tavs gars Latviju zemē. Lai tautā nebūtu tikai nacionālisms, bet lai tautā būtu, Kungs, skats uz Tevi un paļaušanās uz Tevi, jo Tu esi īstais glābējs, Tu esi mūsu cerība. Bez Tevis mums nekas nav. Mīļais debes Tēvs, aizlūdzam par mūsu slimājiem un tādī daudz, un lūdzam, lai Tu piestājies klāt un uzliec savu dziedinošo un mierinošo roku. Mēs aizlūdzam par pazudušām dvēselēm un lūdzam, lai daudz šodien atgrieztos pie Tevis. Mēs aizlūdzam par mūsu ģimenēm un lūdzam, lai Tu svētī un sārgi. Es aizlūdzu par katru klausītāju. Tu zini viņu īpašās vajadzības un es zinu, ka Tu spēj tās apmierināt pēc savas godības pilnās bagātības Kristu Jēzu mūsu Kungā. Un tagad mēs apvienojam mūsu lūkšanas kopā lūkdami mūsu Tēvs debesīs. Svētīts, lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien. Piedodi mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen. Tā man ir draugi, lai svētīgi jums šī diena, Dievs ir jums, līdz atkal tiksimies, Dieva palīgas cer, tas būs atkal rītdien.